Ellis Ķēķis ir ostas rajons Ņujorkā, kur pēc otrā pasaules kara pulcējās dažādu tautību emigranti. 50. gados šeit tikšanās vietu rada arī latviešu trimdas mākslinieki, rakstnieki un dzejnieki. Viņi, atšķirībā no pārējiem trimdas latviešiem, kuri atdarināja pirmskara Latvijas kultūru, pievērsās tā laika modernās Amerikas vēsmām. Ellis Ķēķis kļuva par daļu no dzīves, kas kūsāja tagadnē. Ellis Ķēķis klausījās džez mūziku, to arī elektronisko mūziku, lasīja visus beat dzejnieks, kā Jack Kerouac, Allen Ginsberg, visi šīs mākslas strāvas, kas bija Ņujorkā, arī ieplūda mūsu latviešu dzejā. Iestudējums Ellis Ķēķis Ņujorka Latvija tapis balstoties uz dzejnieka Gunāra Saliņa un filoloģis Jautrītas Saliņas meitas Lailas Saliņas atmiņām. Dziedātāja un aktrise izrādē atveido savu mammu. Ellis Ķēķi tādi vakari ļoti bieži bija mūsu mājās, kur tiešām visu nakti lasīja dzejas, dziedāja un tad sākās viss atkal no rīta. Tā kā es teiktu gandrīz visus tos Ellis Ķēķi ļaudus pazinu kopš savas bērnības. Es gribēju parādīt cilvēkus, kuri neskatoties uz to, ka ir apstākļu spiesti trimdā, Viņi spēja uzturēt šo radošo garu, viņi spēja dzīvot pilnvērtīgu dzīvi un viņi rada. Radošo personību vidū valdīja kritisks viedoklis par citu trimdas tautiešu latviskumu izpratni svešumā. Spilgts piemērs ir Jāņa Krēsliņa dzejolis par neko zināt negribošiem pelikāniem trimdā, kas visu aizmirst un aizraujas ar ēšanu. Viņi zināmā veidā rakstīja dilstošai tautai cilvēkiem, kas nebūs. Viņi ir pēdējie mohikāņi. Trimdas latviešu mākslinieku stāsti iestudējums Ellis Ķēķis Ņujorka Latvija pirmizrāde piedzīvos šovakar Limbažos, bet pēc tam būs skatāms arī citviet Latvijā. Līga Gaigala, Edgars Bita, Latvijas televīzija.